Šīs ir pieci. Kaspars Mauriņš aizverās ciet un Edgars Buļs un Pulks atverās vaļā. Čau! Čau, Mauriņo! Zeme atveries. Čau, Pulk! Klausies, Būs, Mauriņo, kā gāja pagājušo nedēļu 5LV jubilejas ballītē? Kurš bija galvenajā lomā? Daudz, ko esat palaiduši garām. Tu noteikti biji vislabākais. Man jau ziņoja. Jā? Tev esot bijis jāizved. Jāizved? Jā. Jāizved. Ko tu tur tā darīji? Tas nozīmē, ka tu neesi neko dzirdējis, bet nu labi, bet bija labi. Mauriņo, kurš bija galvenāks, galvenākā lomā, tu vai Kiki tajā vakarā? Nu, Kiki, tāpēc, ka viņi jau to visu vispār tur riktāja un organizēja. Es ne tā domāju. Ar saviem jociņiem vai nespociņiem. Labi, Mauriņo, zvani tikmēr mūsu pirmajam sarunas biedram. Mēs ar Pulku iesāksim Bulzai šīs nedēļas aktualitātes. Galvenā aktualitāte, protams, basketbols. Nacionālā valstsvienība beigusi ir savus pārbaudes un tagad ir ķērusies klāt eksāmeniem. Svētdien pirmā kvalifikācijas turnīra spēle izbraukumā pret Zviedriju. U18 izlases cienīgi nostartēja savā čempionātā, palika gan beigās 8. vietā. Žēl gan, ka neaizbraucām uz pasaules čempionātu. Netikām uz nākamā gada pasaules U19 čempionātu. Bijām ļoti tūtam. Pret Spānijas izlases cīņā par 5-8 vietu mazajā pusfinālā bija plus 10 vēl 3. ceturtdaļas beigās. Ernests Gulbs trešo reizi pēc kārtas zaudē francūzim Beneto. Tas nozīmē, ka nevar vēl nekāda Ernijas noķert stabilitāti. Jā, izšā viņš French Open, bet pēc tam nākamajos turnīros iet nepārāk veiksmīgi un vēl joprojām nav naudas Dinamo. Nu, kur te viņas radīsies? Klausies, nu, bet stāst viņam, ka viss ir kārtībā, bet naudas kā nav, tā nav. Nu, kā mēs redzam, politiskā situācija katru dienu iet šurpu turpu, un ieņem vērā, ka tie plānotie galvenie akcionāri ir vairākas gāzes kompānijas, ne Latvijas, protams, bet Krievijas, ja, nu, tad mums nav jābrīnās, ka mums katru dienu baro, ka, nu, viss ir sarunāts, ka jāuzliek tikai paraksts. Atceries, kā Emīls teica tajā filmā, kad man ir nauda, kad man nav naudas, tad es nevaru dzert, kad man ir nauda, tad es arī nevaru dzert. Bet vēl viena ļoti svarīga aktualitāte ir tā, ka Latvija ļoti nopietni pretendē uz nākamā gada Eiropas čempionātu basketbolā vīriešiem organizēšanu. Un šajā sakarā esam sazvanījuši nevienu citu kā Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretāru Edgaru Šnepu. Sveiks, Edgar! Labvakar! Vai tu mūs dzirdi? Jā, viss kārtībā. Vai tu mūs dzirdi labāk nekā no Minhenes pirms pāris mēnešiem? Jā, daudz labāk. Edgar, Latvija ir oficiāli izteikusi vēlmu organizēt daļu no nākamā gada Eiropas čempionāta. Pastāst, cik tālu vai tu esam šobrīd no šīs lieliskās iespējas? Latvija ir nosūtījusi oficiāli pieteikumu formu, sagatavojas visas prasītās garantijas, pēc kā tā valsts, pašvaldības un citas. Kopumā materiāls uz 120 lapām ir aizsūtīts uz FIB mītni. Tik es saprotu no komunikācijas ar FIB amatpersonām šādu. Materiāls sagatavojuši vēl 7 valstis. Un nākušais solis ir pašam kvalificēties uz Eiropas čempionātu. Kuras ir tās pārējās valstis bez Latvijas? Un kuras varētu būt tie mūsu galvenie konkurenti un tepat laikā mūsu trumpi attiecībā pret tiem konkurentiem? Nu, mēģinām kopā skaitīt tad no lielajām valstīm Francija, Vācija, Horvātija, Izrēla, Latvija, Somija, Polija, nu, viena valsts aizmirst, uz tikai nevar atcerēties. Jā, runājam par... Edgar, varbūt reiz tāds jautājums, vai ir kāda valsts pieteikusies organizēt visu turnīru, un vai ir zināms, kurā virzienā FIBA Europe vairākas liecās, vai atdot vairākām valstīm pa katrai pa grupai, vai tomēr viņi gribētu, lai viss turnīrs notiek vienā valstī? Jā, es atcerējos, tad 8. valsti Turcija, un... divas valstis ir, kas pretendē uz visu turnīru, vismaz neoficiāli, tās ir Polija un Izrēla. Ņemot vērā notikums Izrēlā, šobrīd tad, nu, tā kantūra neliekas vairāk nopietni. Ir valsts, kas pieteikušas tikai uz vienu grupas un fināla turnīru sarīkošanu, tādas, cik es saprotu, ir Francija, un Turcija, un tad valsts, kas pieteikšās tikai uz apakšgrupas rīkošanu, ir trīs Latvijas, Somija un Vācija. Un kurā virzienā iet starptautiskā federācija, kas viņiem labāk patiktu? Vai vēl nav tādas vēsmas nekādas nākušas?
valdes sēdē, viņa teica, ka no šī būtu unikāla iespēja kļūt par pirmo sporta veidu, kas sarīkojuši čempionātu daudzās valstīs. Un ņemot vērā varbūt tos gan ekonomiskos, gan citus iegūmus, es domāju, ka šī būtu iespēja, ko viņi gribētu, un arī mēs kā Latvija mēs gribētu, lai izmanto, jo man liekas, ka tas, ka četrās valstīs būtu katram katrā grupā savā laukuma saimnieku komanda, man liekas, varētu būt dot milzīgu uzrāvienu basketbolam, gan no līdzekļu intereses, gan arī no sponsora intereses. Ņemot vērā, kādas tribīnes bija pagājušo gadu Slovenijā? Nu jā, nu mēs, nu, teiksim, tur, kur spēlē Latvija, bija tribīnes pilnas daļai, tāpēc, ka netāli atradās Montenegro vai Serbijas līdz tevi arī atbraukt. Bet nu pārējās grupās bija dramatiska situācija tur, jā. Nu, iedomājums, ja tāda grupa pēc latviešiem būtu bijis Latvijā, jā, kur ir visi Balkānu komandas, tad tas neiespējami, nu, teiksim, dabūt līdzekļus. Tad to, es domāju, tas modelis, un tas skanēja arī aizkulisēs, ka tāds modelis ir ļoti iespējams, un ka tas ir visu basketbola interesē. Es teicu, ka tad drīzāk kā tas, un ja mēs skatāmies uz ja mēs skatāmies savukārt grupu sarīkot, tad manuprāt, arguments numur viens Latvijā ir tas, ka Somija, Igaunija, Lietuva, trīs Baltijas jūras valstis jau ir kvalificējušās Eiropas čempionātam, un Latvijai Zviedrijai labas iespējas kvalificēties. Un ja mēs optimistisko scenāriju paņemam, ka piecas Baltijas jūras valstis ir kvalificējušās, nu tad vienai grupai noteikti, ja Baltijas būs jūras, būtu jābūt. Un šeit mēs konkurējam ar Somiem, kuri pēdējos 8 vai 10 gadus neko nav organizējuši. Savukārt mums ir gan lieliska pieredze, pierādot sevi darbā, mums ir lieliska arēna un mums ir lieliska komanda. Un es domāju, ka mūsu izredzes pie šāda notikuma attīstības scenārija nav slikas, no, vai pat ir labas. Kā tur ir ar tām grupām un ar FIBU nav gadījumā tā, ka cik ir, ja viena valsts piesakās organizēt, tā licences maksā, un es saprotu, ka Latvijai tas bija 1,2 miljoni, ja? Nav tā, ka, teiksim, nu, piesakās četras, tad beigās FIBA varētu licencē savākt to naudiņu vairāk nekā tad, ja viņi atdot vienai valstī? Nē, par to tik runāt, bet aritmetika pilnīgi vienāda. Grupa maksā 1,2 miljonu, fināla posma 2 miljonu. Tātad maksimums, ko FIBA var dabūt, ir 4x1,2, 4,8 plus 2, 6,8. Un vai par to maksā viena valsts, vai četras valsts, vai piecas valsts, tas, nu, viņus neinteresē, tā teikt. Principā, Edgar, es saprotu, ja mēs kvalificējamies nākamā gada Eiropas čempionāta fināla turnīram, tad cik procentu varbūtība, ka nākamā gada Eiropas čempionāts būs Latvijā? Ļoti lieli. Jūs esat mēdī, jūs prognozējat. Bet, nu, bet teiksim, bet es jābūt gatavam. Tavā balsa, Edgar, es jūtu optimismu. Tas priecē. Nu, viss pieredzēt. Ļoti labi, ļoti labi. Edgar, vēl tāds jautājums par naudiņām. Es saprotu, ka valdība ir garantējušo licences maksu, bet kā ar kopējiem pāriem čempionāta izdevumiem? Vai tur arī viss būs kārtībā, vai par finansēm mēs varam neuztraukties? Par finansēm mēs nevaram neuztraukties, kamēr viss nav mūsu kontā. Bez tam mums ir kaut ko, mēs vēl no valdības cenām nelielu atbalstu rīkošanai. Mēs rēķinamies ar Rīgas domas atbalstu, kas ir apliecinājums, nevis ar konkrētām summām, bet, nu, ar, teiksim, savu garantiju, ka viņiem šis būs galvenais sporta pasākums, tāda garantija ir pievienota. Un es domāju, ka ir labs pamats un arī pamatojums, lai domas atbalstītu ar līdzekļiem, ko mēs ceram. Bet liela daļa, protams, ienākums sadaļai paredzēt arī no biļetēm, nu, kas vienmēr ir tāds mainīgs un grūts prognozējums, liela lēmums. Tā kā arī, ja mēs kvalitējamies uz čempionātu, ja šo čempionātu rīkojam Latvijā, mums izlasē jāspēlē labi, mums jāsakomplētē arī tāds sastāvs, kas būtu aktuāls Latvijas līdzekļiem, tā kā tur darāmā vēl daudz. Kā ir FIBA ar tā teikt lobēšana, jo parasti kā nāk hokeja čempionātā, Kirovs Lipmans iznāk gaismā, viņš saka, tā es sarunāju, Baltkrievu mūs atbalstīs, tur atbalstīs Polija, tā tālāk. Kas mums ir solījuši, teiksim tā, savu draudzīgo palīdzību un visu veidu atbalstu, lai tas čempionāts notiktu? Ko ir sarunājuši Šnepakungs? Jā. Nē, nu ar hokeja federāciju prezidentu cienīgiem paziņojumu mēs nenāksim, bet nu, man vispirms gribētos cerēt, ka aiz mums ir loģiski argumenti, un viņi ir daudz jaudīgāki par visiem citiem, un tos es lielākos no tiem es nosaucu. Tas ir viens un otrs, ja mēs runājam tieši par varbūt tādu politisko fonu, tad, kad mēs
balsojumu gada pirmajā pusē par FIBA Eiropa jauno prezidentu. Nu, mēs viņu atbalstījām ar nosacījumiem, ka mums viena no lietām, kas mums interesē, būs viņa morālais vai jebkāds atbalsts cīņā, ja būs aktuāls cīņa par Latvijas kā Eiropas čempionāta rīkotāju valsti. Un šāda diskusija mums bija, mēs šobrīd strādājam pie tā, lai arī prezidents uzaicinās Latviju uz U16 čempionātu. Nu, redzēs, kā mums izdosies. Tātad arī LBS aizkulisēs strādā, vai ne, Edgar? Protams, jā. Edgar, es atceros, kad es vēl strādāju Latvijas basketbola savienībā, tad bija mērķis sarīkot šo Eiropas vīriešu čempionātu 2017. Gadā, tad varam teikt, ka pa diviem gadiem pat būsim apzinuši šo grafiku. Nu, ja to izdarīsim, tad būsim apģinuši, jā. Nu, kaut kas jauns būs jādomā tad uz priekšu. Nē, nu, es saprotu, ka jauns, jā. Edgar, varētu būt 2019. Gada pasaules kauss, kā daļa no organizatoriem, kaut kur informācija arī tāda pavīdēja. Nu, tur mums neiet tik, teiksim, labi, kā mēs cerētu, jā. Draugi lietuvieši nav tik atbalstoši, jā? Nu, nav tādas Baltijas jūras valstu vienotības vai vienprātības nav. Baltijas ceļš nav šodien aktuāls, jā? Nu, šobrīd nav, jā. Nu, liekas, ka vajadzētu būt politisko notikumu kontekstā, bet šobrīd nav. Un, jā, paziņot man nav ko teikt, bet es esmu mazāk optimisks nekā par Eiropas čempionātu. Kādrā ziņā, Edgar, lai izdodās sarīkot nākamgad Eiropas čempionātu Latvijā, tas būs liels notikums, un es domāju, kārtējais tāds enerģijas lādiņš Latvijas basketbolam, bet tagad varbūt noiesim nedaudz no Eiropas čempionātiem un parunāsim par citām aktualitātēm Latvijas basketbolā. Sāksim ar jauniešu izlasēm. Kā tu kopumā vērtē jauniešu izlases startu līdz šim? Es domāju, ka starts vērtē pozitīvi, jo lai arī nav bijuši kaut kādi super panākumi, nav arī bijuši nekādi super zaudējumi, esmu spēlējuši savā līmenī, kaut kur labāk nekā gaidījām, kā piemēram U18 izlases gadījumā, varbūt kaut kur sliktāk U20 puišu izlases gadījumā, bet to skaits basketbols, kad nekad jau nevar līdz galam visu prognozēt un sagaidīt. Tā kā es teiktu, ka mēs spēlējam labi, jā, līdz šim mēs esam spēlējuši labi, un kā mēs zinām, ka rīt U16 meitenes spēlēs Eiropas čempionāta ceturtajā finālā, un ir ar tādu pozitīvu skatu, mēs skatāmies uz U16 izlases starta Eiropas čempionātā, kas notiks Latvijā. Starp citu, vai kā iet ar šo čempionātu organizēšanu, vai viss ir kārtībā, vai esam gatavi uzņemt Eiropas labāko šajā vecumā? Un arī prezidentu. Un arī jauno prezidentu, kā nekā? Mēs esam uzņemti gatavi gan sportistu, gan prezidentu, un šobrīd svarīgākais ir izlasēji pašiem sagatavoties, un viens no izlases potenciāliem līderiem šobrīd nokās savainojumiem. Es kā iestarcīt ar Strautiņu, es dzirdēju, ka varētu viņš arī atgriezties uz Eiropas čempionātu, kad ļoti nopietni rehabilitācijas programma viņā tiek ieguldīta. Nu, es domāju, ka izšķiroši lēmumu par viņu stāt vēl priekšā. Mm-hmm. Bet ir skaidrs, ka šobrīd viņš negatavojas kopā ar komandu, un komanda darbojas pēc plāna, nu, un ar domu, ka viņš varētu ar nebūt, vai liela iespēja, ka viņš nebūs. Bet, kā es teicu, gala lēmums par viņu stāt vēl priekšā. Un parunāsim arī par vīriešu valstsienību, kurai pēc 3 dienām sāksies sezonas galvenais turnīrs, kvalificēšanās nākamā gada Eiropas čempionātam. Man tāds interesants jautājums tev, vai tas ir pareizi, ka nav neviena pārbaudes spēle šobrīd Latvijā šogad, jo tā jau reti redzamo Latvijas izlases līdzrutēju šobrīd varēs redzēt vienas nedēļas ietvaros, kad būs šīs 3 oficiālās spēles, un ja kādam iekrīt tajā laikā atvaļinājums un ārzemju brauciens, tad nesanāk veselu gadu redzēt mīļoto komandu. Līdzinē praksa rāda, ka interesi par pārbaudes spēlēm ir bijusi visai viduvēja, un gan dēļ vasaras, gan ņemot vērā to, ka Edgar, man negribas atcerēties, bet jāatcerās, 2009. Gadā pārbaudes spēlē pret Lietuvu bija diezgan liela interesi un ažiotāža. Jā, bet tad tā bija arī pēdējā spēle, ko Latvijā varēja redzēt tādī gadā Latvijas izlases. Šeit mums vēl sagaida 3 oficiālās spēles, un situācija ir pavisam atšķirīga, kad Latvijas izlases brauc spēlēt uz Eiropas čempionāta fināla turnīru Polijā. Bet to, ņemot vērā to, ka ir vasara un oficiālās spēles, kurās kaut kas izšķirsies, viņas vēl ir priekšā, un Latvijas izlases būs redzama, interesē šādā situācijā interesi par pārbaudes spēlēm vienmēr ir bijis ļoti viduvēji. Nu, arī mēs ar treneriem pārunājam, ka spēlējam grūtākos apstākļos, spēlējam ārzemēs un pierodam pie tā, ka būs spiediens. Un, tā kā es domāju, ka šeit sakas gan
Un, un netērējam savienības naudiņu tik daudz, uzņemot pretiniekus. Nu, tas bija viens no apsvērumiem, jā. Labi, Edgar, liels paldies par sarunu un, protams, novēlēšu vēlreiz, lai izdodās panākt visu Minhenē, lai nākamgad redzam Latvijas izlas kopā ar labākajiem Rīgā pārējām izlasēm. Ok, paldies. Paldies, Edgar, vislabi. Tās bija Edgars Šneps, Latvijas basketbola savienības ģenerālsekretārs. Nu, izklausās labi. Viņš parasti tāds diezgan nosvērts ir, jā, un šoreiz mēs viņu balsī dzirdējam optimismu, tā kā mēs ļoti liela iespēja, ka nākamgad... Ne tikai dzirdējam, bet mēs, man liekas, pat tā iztēlojamies un redzējam, ka viņš sēž mašīnā un dažas atbildes bija tādas, jā. Ja viņš nesēdētu mašīnā, jā. Tad man tāda sajūta, ka viņam varētu būt kāds garšs kokteils rokās, un viņš tā ar lielu prieku mums atbildēja, ka varētu būt. Mums Eiropas čempionāts nākamgad, bet iedomājies, ja mums ielozē kādā labā grupā, piemēram, vienalga. Spānija, un atbrauks arī Gazoli, Parkeri. Navarro. Tas būs super. Tas taču būs super. Jautājums, ja viņi izspēlēs izlasē pēc šī gada pasaules kausa. Nu. Bet, piemēram, Vainovickis izdomās atgriezties pirms Rio olimpiādes Vācijas izlasē un pacīnīties ar savu valstsvienību par ceļazīmu uz olimpiskajām spēlēm. Kāpēc ne? Tā kā tā būs liela lieta. Klau, 25 minūtes pēc 6 mums viens dziesma. Šis ir 5. Maurīn, jāiet ir pirkt jau biļetes uz nākamā gada Eiropas čempionātu basketbolā, es domāju. Tagad jau? Nu, pusi biļeti jau, es domāju, kā Edgars Šneps teica, varētu jau nopirkt jau. Pusi biļeti. Jā. Vienu Mauriņam, vienu Zindrim kolātam. Nu, pa pusītē un ap vienu krēslu šēro. Kristīna arī gribās. Kristīna arī. Kristīnai un Zindrim kolātam pa biļetē. Kurš ir Zindrs kolāts? Pulks ir Zindrs kolāts no šodienas? Nē. Tātad, Zindrs Pulk. Kuivižos, sveiciens kuivižiem. Sumarizējam vienā minūtē, ko mēs dzirdējām? Mēs dzirdējām to, ka tu esi pamatīgi iekarsis šodien. Jā, sakars. Es vienmēr esmu iekarsis, kad ieraugu Kristīnu. Pārdāvā puži, sports! Jā, tātad, ko mēs dzirdējām, Edgars Šnēpa, sumarizēsim. Liels iespējas, ka nākamgad varētu būt Eiropas čempionāts Latvijā. Pat 50%. Tā ir baigi labā ziņa. Bet viena lieta, kur es nedaudz nepiekrītu Edgaram, ka manuprāt tomēr pārbaudas spēles vismaz kādu vajadzētu aizvadīt Latvijā un ar kādu lielu pretinieku. Tas nekas, ka tās oficiālās spēles vēl būs. Lai 7 spēles no 8 ir ārzemēs, kā grib galvenais treners Bagātskis, bet nevienmēr ir jāpakaļaujās treneri interesēm šajos jautājumos. Kaut kur ir arī federācijas intereses jāaizstāv. Un līdzutējiem kāda viena spēle Latvija-Lietuva, Latvija-Krievija, Latvija-Vācija vai whatever pret iespējas labāks pretinieks, protams, jo labāk ir jāuztais, lai būtu šī ažiotāža. Jā. Jo viņi, Edgars teica, ka nu, nav tā interese, teiksim tā, un es uzskatu, ka ja tu uztais kā produkts, ja tu uztais kā produkts patiešām un uz to iet, ja primārais būtu gandrīzai produkts, jo nevis 9. Gadā tajā, ko es minēju, bija produkts, mēs varbūt nedaudz pārcentāmies ar to ažiotāžu un tur viskaut kāds. Tur sports bija mazāk, jā. To mēs redzējām. Tā bija cita lieta, bet tomēr to mēs skatītājiem patika un bija 6 vai 8 tūkstoši, es neatceros, un bija baigais actions. Un reiz gadā es domāju, ka nu reiz gadā var saņemt spēli, var arī iztērēt nedaudz naudiņas un uztaisīt. Tā kā pie tā, protams, ir saulēcīgi jāstrādā izlašu direktoriem un menedžeriem un treneriem jāsunā šī spēle jau kaut kad janvārī, jo pēc tam jau lielās izlases izķert vairs nevar. Bet tā šajā ziņā es tomēr gribētu nedaudz nepiekrist Edgaram Šnepam. Bet galvenais ir tas, ka ja patiešām būs nākamgad Eiropas čempionāts Latvijā, un es domāju, ka mēs kvalificēsimies Eiropas čempionātam. Un cerēsim, ka arī Zviedri tiks, tad mums vēl lielāks tās izlases. Jā, jācer arī, ka Zviedri tiks. Zviedri, Somija, Igaunija, Latvija, Lietuva. 5 valstis no šī reģiona. Un viss vienā grupā. Jā, un mēs izējam nevar tur, no, tur mēs pēc visiem tiem groziem, mēs pēc groziem. Mums labāk Spānija, Francija. Nu ko, vīrieši izlase uzsāks šo cīņu par, principā, es Edgars Šneparam secināt tā, ka šobrīd viss ir komandas rokās. Veči, ejiet izcīnat ceļazīmi. Pārējo es nokārtošu, ja jūs izcīnīsiet ceļazīmi, tad Eiropas čempionāts Latvijā būs un komanda, kas cīnīsies par šo ceļazīmi, un tās galvenais boss būs pie telefona. Pēc ziņām viņš noklausīsies ziņām. Ko Līva Valks mums lasīs. Un tad zvanīs Mainaram Bagātskim, kurš stāstīs, kā tad klājās pašai komandai. Nu redz, jau bez 20 minūtēm 7 esam tālāk kārtīgi labi ieskrējušies, nē? Jā, bija baigi labā saruna ar Latvijas basketbola savienības ģenerāla sekretāru Edgaru Šnepu. Jo tev likās, ka bija labi, jā? Man šķiet, ka bija tīri ok, vai ne, Pulk? Jā, tikko paskatījos soc tīklos, vai ne, un cilvēks vārdā Imants Bērziņš saka, ka viens no diviem variantiem vai nu notiks vai nenotiks, tieši 50%. Tas klausies, Imants Bērziņš varētu būt ģēnijs, vajadzētu viņu izvirzīt Nobela prēmijai. Na, varbūt tas ir pats Edgars Šnips. Ģeniālismā. Varbūt tas ir Edgars Šnips. Nu, diez vai. Nu, ko? Tagad jāparunā par valstsvienību Latvijas izlases, kurai ir šis uzdevums kvalificēties nākamā gada Eiropas čempionātam. Savādāk nebūs noteikti šis čempionāts Latvijā, jo
Uz šo godu varēs pretendēt tikai tās komandas, kas ir klausējušās. Tiešām Zigauņiem šeit neviens nenāks skatīties. Latvijas Ilzē 8 pārbaudes spēles, 3 uzvaras, 5 zaudējumi. Uzvar par Igauniju un 2 par Lielbritāniju, zaudējumi Igaunijai, Lietuvai, Vācijai, Krievijai un Izraēlai. Jā, zaudējumi ir vairāk nekā uzvars, bet labā ziņa ir tā, ka grupā mums kvalifikācijas turnīrā nebūs tik spēcīgas komandas nekā Izraēla, nekā Vācija un nemaz kā Krievija un par Lietuvu nerunājot. Slovākija, mūsu galvenie konkurenti, Rumānija, sakam uzreiz ir Zviedri. Jā, Zviedri. Labā ziņa priekš mums ir, ka viņiem nebūs NDA spēlētāji, Taylors un Jerebko. Un Jerebko. Ja būtu šie vīri, tad Zviedri jau būtu vēl cietāks rieksts. Tā kā tāda šī situācija. Pirmā spēle pēc 3 dienām, svētdien, 10. augustā. Zviedrijā izbraukumā tad sekos 3 spēles savās mājās. Un pēc tam 2 spēles atkal izbraukumā. Nu, principā mums vajadzētu lauvas tiesu izdarīt jau pirmajās 4 spēlēs, ja lai mums ir jau vēlams pat visi 4 uzvaras, un tad mēs pēdējās 2 spēlēs varēsim visticamāk atpūsties. Es saprotu, Mauriņ, ka esam sazvanījuši. Jā. Esam sazvanījuši šobrīd Latvijas izlases galveno treneru Ainaru Pagātski. Sveiks, Ainar, vai tu mūs dzirdi? Labvakar, dzirdu. Treneri, atvainojiet, ka iztraucējām jūs no izlases pasākuma, nedaudz aprunāsimies šeit Bulzāja ietvaros. Kā vērtējat kopumā sagatavošanās ciklā padarīto? Nu, mēs izdarījām visu to, kas bija plānots. Es domāju, tas darbs, kas ir paredzēts, uz ko veikt zālē, ko veikt komandas pasākuma ārpus zāra, tas bija paredzēts izdarīt un pārbaudīt spēlēs. To visu izdarījām. Protams, tajā pašā laikā nekad nevar būt apmienāt ar paveikto, jo vienmēr var labāk. Jā, un ir tomēr dažādi plakas apstākļi, kas ietekmē sagatavošanos. Kā tas ietekmē, cik daudz ietekmē, to mēs redzēsim jau pavisam drīz. Tieši pieskāries dažādiem blakus apstākļiem. Viens no tiem noteikti ir spēlētāji savainojumi. Un kā šobrīd izskatās ar veselību? Ir okay. Profesionālā sportā, bet tā nekādīgi nevar izsikt mikrotraumas ar daudziem spēlētājiem. Jā, un tad parādās tās cilvēciskās šības gribas spēks, kā spēlētājs jau piespiež, kā atrod papildu spēks, nejust sāp iet un darīt kopējai lietai. Cik šobrīd palikuši treneru kandidātu ir sastāvā 14, ja es pareizi saprotu? Nē, 13, jā. Andrejs Gražuls, diemžēl, traumas pēc, kā tikko pieminēja, nevar vairs turpināt darboties ar mums. Un šie 13 spēlētāji arī paliks līdz galam un mainīsies iespējams no spēles uz spēli. Tas nozīmē, ka mūsu jaunākais spēlētājs Rolands Šmits, kurš labi spēlēja U20 izlasē un izskatās ir labi, ir iesaistījies lielajā izlasē 12 minūtes vidēji spēlē un 5 punkti. Ļoti iespējams, ka viņš debitēs valstsvienībā arī oficiālos mačos. Tā būs. Edgar, kā mēs zinām, tu zini ļoti daudz. Un tev ir taisnība. Es jau zinu, uz priekšu treneri iznāk šoreiz. Nu, tad jau tu esi kādās tev dāmas droši. Pieskārsimies varbūt vēl mazliet Šmitam. Ko tu, Ainār, šajā jaunajā censonī redzēji un kas bija tas, kas tev tik ļoti patika viņā? Man patika viena lieta, kas ir tas galvenais, manuprāt, sportā tā ir agresivitāte. Un nav respekts no pretiniekiem. Viņš, kad mums atnāca, mums bija ļoti interesanti viņu pavērot, kāds viņš izstīsies tāds smagi Eiropas čempionāti, kur viņš var teikt bez atpūtas spēlē, kur viņš ir tas līderis. Un kā viņš izstīsies bez atpūtas šeit, jā. Puisim ir gribas spēks, puisim ir agresivitāte, un viņš bez respekta iejutās uz vēl. Nu, tā celibija, ka viņš ir, nekur nav bijis, ka viņš laikam mums kopā. Treneri, kā viņam pašam ar veselību, viņam bija šiet potītas savainojums, vai tas ir pārgājis? Tas vairāk bija tāds izbīles, tāds šoka brīdis, ja, kad ar bišķiņu bija kāda mikrotrauma, ko es pirms tam pieminēju, un uz tā rēķina likās, ka būs kaut kas nopietns, bet nekā nav nopietns. Viņš jau teica, ka jau pēc spēles viņš uzreiz teica, ka visi bija kārtībā, ka viņš gatavs ar turpināt darboties. Treneri, parunāsim par vienu citu censoni. Kādā formā no Amerikas atbraucas Kaspars Bērziņš? Kaspars var redzēt, viņš ir trenējies, viņš ir gatavojies. Vienīgais tas, ka viņš to darīs bez komandas, jā, un jebkurš spēlētājs, kurš individuāli strādā, ka sākās komandas darbs. Viņš var gatavoties, cik grib un kā grib, kad sākās tas komandas darbs, komandas vingrinājumi, komandas spiediens vienam uz otru. Nu, tam ir jāaiziet sauri, vajadzīs kaut kāds laiks. Jā, tas, ka Kaspars ir gatavojis, pa to nav runas. Kaspars jau cienošs profesionāls, bet tas, kad viņš nav bijis kopā ar komandu, tas noteikti nav plus. Tas ir viens no tiem iemesliem, ko es minēju pirms tam, kad ne tikai Kaspars, bet arī Dairis un Jānis vēlāk piebiedrojās. Jā, vēl tāpat tās bija vairāk spēlētāji, kuriem
kuriem ir traumas, kuri vēl atjaunojās pēc traumām, kur nevarēja spēlēt izlasē. Jā. Nu, ne pirmo gadu mēs strādājam kopā, bet šī gadā ļoti daudz vasarā sakrīt tā, ka, nu, ka nav tomēr tas optimālais spēlētājs sastāvs. Treneri, ņemot vērā visus faktorus, kurus treneris, kurus spēlētājs jūs gribētu tā īpašāk uzteikt par sagatavošanās posmā padarītos un varbūt kuriem darētu sapurināties? Nē, es to spēlētāju, kuriem vajadzēja sapurināties, tiem esmu to pateicis, jo kuriem vajadzētu, kā mēs sakam, savākties vairāk, jā. Kuriem vajadzētu vairāk, jau vajadzētu piespiest, bet es gribu uzteikt uz komandu, ja, kad puiši tomēr ne tajās vēsākajās dienās tagad, nu var ļoti liela atbildība sajūta piegāja treniņiem, treniņu procesam, darbam, jā, un mēs jau nežēlojam, mēs jau ne savu veselību. Un to vēl atmaksāsies. Esmu pārliecināts. Svētdien jau pirmā spēle ar Zviedriju, Zviedrijā. Vai rauds zināms sastāvs jau Zviedrijai, kurš paliks malā? Nu, mums ir tas zināms, bet es vēl to neteikšu. Mums nav zināms? Ja, jums arī nebūs pagaidām vēl zināms. Bet, nu, ir vēl dažādi trakiskai risinājumi, kaut kādas korekcijas ar ieviest traumas. Tāpēc līdz pēdējiem brīdiem. Šmīts debitēs jau Zviedrijā, jā? Ja? Nu, lai tā būtu, okay. Tā tad mēs zinām, ka viņš malā nepaliks. Nu, ja jūs sakiet tā, nu, tad okay, lai tā ir. Ko mēs zinām par Zviedriju? Par šodienas Zviedrijas izlase? Nu, it kā mēs zinām daudz, ir informācija daudz par spēlētājiem, kā viņi spēlēja sezonas klubos, pie kādiem treneriem, kāds tas stils. Zināms, kā viņi spēlē tagad, kā pārbaudas spēles, kā kustās, ir daudz uzskatus materiāli par to. Un tāda, nu, tāda nepatīkama komanda, ja, kas ļoti labi spēlē pretinieku kļūdām. Ja pretinieks kaut ko grib izdarīt tagad un tūlīt, lai sasniedz kaut kādas darbības aizsardzībā vai uzbrukumā, tad Zviedri ļoti labi to izmantoja. Un ko ar video ir redzams, ka viņi ļoti labi spēlē pretinieku kļūdām. Ar ko jums šobrīd vairāk ar komandu jāgatavo? Tīr psiholoģiski vai ar, teiksim tā, ar basketbolu, jo būsim reāli, nu, nu grūti cilvēkam tomēr iestāstīt, vai tu spēlē pret Zviedriju vai Franciju, nu ir milzīga starpība, kā saņemties un tā tālāk. Es jau pirmās dienas atkārtoju vārdus, kad Zviedrijā protams spēlē tikai hokeju, kad tā ir laba, tā ir nepatīkama pretiniekiem komanda. Un šis ir tas brīdis, kaut gan tikai vienīgi no mums ir atkarīgs. Kā mēs spēlēsim, ja mums jāuztver ir sākot uz Zviedriem, pēc tam tie paši Rumāņi un Slovāki ļoti nopietni. Ja, jo turnīrs ir īs un tā nav laiks, ka visu sezonu karumā labot kaut kādas kļūdes. Ja. Šeit un tāpēc uz sagatavošanā mēs strādājam no visa. Iesaistam visu basketbols lielā mērā, tad ir mums aiz pišiņais muguras. Tagad mēs vairāk tā noskaļojam komandu psiholoģiski. Mums ir gads kā tāds pasākums, tie tieši pirms īs, pirms turnīra sākuma mēs satiekamies visu komandu tagad kopā, tā ir visi kopā, visi, dažādi tādi jocīgi vingrinājumi noteikti, tā kā motivējam viens otru, uzvelkam, ticam viens otram. Tā moderna sako team buildings, jā? Nu, jā, latviski varētu. Komandas veidošana. Jā, tieši tā. Treneri, paveicot pa Zviedriem, varat apstiprināt vēlreiz, ka viņiem nebūs NBA spēlētāji Taylors un Jerebko? Nu, līdz vakardienai vēl nebija, es nezinu. Es parasti ticu tikai tam, ka es ieraugu savām acīm, ka man kāds saka, es neticu tam. Tā kā, nu, redzēsi. Ko jūs vairāk varētu? Es gan nezinu, vai ja viņi var kaut ko glābt, ja viņi nav trenējušies ar komandu kopā un ierasties pēdējā brīdī. Tad notrenēties trīs vediņas uz spēlē, ko viņi daudz varētu palīdzēt. Bet, nu, tie ir augsts līmeņu spēlētāji un tie ir spēlējoši NBA spēlētāji. Tā kā, nu. Visticamāk jau nebūs. Bet ko jūs varat vēl pateikt par Slovākiju un Rumāniju? Ziniet, neko. Es negribu pateikt vienkārši neko, jo tas viss ir ošķirīgs šī brīdī. Mm-hmm. Viss tās domas, viss mums ir domāts par Zviedriju. Tā ir tieši tā pasauk paralēls to, kā mēs pagājušajā sākām pret Eiropas čempionātu Bosniju. Viss tas vienīgais pirmais darba kārtībā ir tikai viens jautājums. Ir tagad Zviedrija, ja pārējais visi pēc tam. Kas, ko, kāpēc? Tas man svarīgi teikt. Kāds sniegums apmierinās treneri? Pirmā vieta grupā ar 6-0? Man nekurā gadījumā pirmais un galvenais apmierinās, es domāju, ka es negribu teikt, ka tikai treneri, kā jūs tā teicāt, es domāju, ka visai komandai ir tikai viens uzdevums kvalificēties. Citu uzdevumu nav. Tam būtu jābūt diezgan loģiski, jo pirms tam mēs runājam ar Edgaru Šnepu, kurš mums izteicās, ka nu, tagad viss ir komandas rokās, jo viņš pacentīšoties nokārtot, lai nākamgad būtu Eiropas čempionāts Rīgā. Citi treneri gribējām to prasīt. Tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc mums to vajadzētu izdarīt, ja tomēr spēlēt savā skatītāju klātbūtnē. Tieši Eiropas čempionāti, vismaz vienu posmu, tas ir vienkārši kolosāls emocijas, kolosāls piedzīvojums. Jā, bet, nu, es domāju, ka zinām, kāpēc mēs šeit esam, kāpēc mēs to darām un mēs to izdarīsim.
Tas būtu patiešām lielisks piedzīvojums, tā kā to arī novēlēsim. Ainār, varbūt noslēgumā tāds nedaudz filozofisks jautājums. Vai Latvijas izlase 2014 ir spēcīgāk par 2013. Gada modeli? Jo jūs teicāt, ka komandas galvenais uzdevums ir progresēt no dienas uz dienu. To jūs varat vērot, kā spēlētāji, spēlē, kur kādos klubos viņi spēlē, kādā līmenī viņi spēlē. Bet es domāju tieši vairāk par komandu, par Latvijas izlasi. Par komandu, es saku, mūsu lielākais spēks visus tos gadus ir bijis tieši komandas spēks. Es skatu, vienmēr kāds spēlētājs gūs kādu vairāk punktus, cits vairāk bumbas, visiem tāpat tās tikai vienīgi komanda kopumā. Varēja izdarīt to, ko mēs izdarījām, kaut kad mēs pēdējos turnīros nevienā nebijām favorīti, un tomēr mēs likām trūkties pretiniekiem, ja? Un tāpēc es joprojām palieku pie tā, ka tikai komandas gars, ja komandas darbība, ticība vienam otram un pārliecība spēja izdarīt to, ko mums vajag izdarīt. Lielas paldies, treneri, par sarunu. Atvainojiet, ka izrāvām no komandas pasākumu. Lai izdodas. Nekas spēlētāji apēdīs vairāk nekā treneris. Tas labi, treneri, ieturēsiet slaido līniju. Treneri, lai izdodas iekļūt Eiropas paldies. Čempionātā. Un tiksimies nākamgad vadīt Latvijas izlases Eiropas čempionātā savās mājās. Paldies jums. Viss labi, treneri. Tas bija Ainārs Bagātskis, Latvijas valstsvienības galvenais treneris, kurš šobrīd ar čaļiem palicis nedaudz bez vakariņām. Jo Rolands Freimans un Rolands Šmits viņam iztīrīs čīvīt, kamēr Ainārs ar mums runā. Šobrīd var sasparoties tie spēlētāji, kuriem Ainārs pateica, kuriem jāsasparojās vienkārši nolikt čīvīt blakus trenerim, vai Rosalīt, ja? Lai viņš nepaliek neēdis. Starp cita, Pulk, mēs ar tevi pēc mūzikas pauzes, pēdējās, ko Mauriņo arī dos šobrīd skatītājiem. Zvanīsim Dzintrim Kolātam un pāanalizēsim, kuriem spēlētājiem varbūt derētu sapurnāties un kuru varētu atkal būt apmierināt ar parādīto sagatavošanas posmā. Kas jums ir to kolātu šodien? Mums viņš patīk. Ļoti labi. Bez 5:07 vakarā. Bulzājā parasti es esmu tā ievērojis, ka ir nominācijas beigās. Vēl mums nevajag apskatīt, ko tad teica Ainārs Bagātskis trijos vārdos. Trijos. Lūdzu. Zini, kad pa to paturpināsim, tad, kad būs nominācija Bulzai, tad arī pat... Labi. Ejam uzreiz nominācijām. Turpin, Pulk. Pirmā nominācija – bomba. Beidzot ir izkustējusies, tā teikt, sarunāto spēļu lietu Latvijas futbolā. Latvijas futbola virslīga ir sakolekcionējis 45 labu biezu tādu mapi, iesniegumus daudz dažādas ar faktiem, visticamāk, viens nezin, kas tur ir, un iesniegus valsts policijai, kurai tad tālāk ir jāšķetina šī lieta. Nu, nezinām īsti, cik nopietni ir šī paketīte, vai tur iekšā ir vienkārši koeficenta izmaiņas no Federbet vai kas tam līdzīgs, ko, protams, ir ļoti grūti pierādīt, jo koeficenta var izmainīties arī tāpēc, ka kāds ļoti daudz liek pret šo konkrēto komandu. Bet vai varbūt tur ir kaut kas nopietnāks, varbūt tur ir kaut kādi fakti vai kādas atzīšanās vai liecības, bet es tev piekrītu, ka fakts, ka vispār šī kustība notiek un jau ir iesnieguma policijā, ir ļoti labs solis, ir beidzot aktivitāte, jo futbola federācija guļ, var tiešā nozīmē viņi neko nedara šajā sakarā. Tad vismaz labi, ka virslīgas vadība kaut ko dara. Tālāk mums ir banāns. Ļoti skatījos, kur laika zirgēt banānu, bet es sapratu, ka jau trešo nedēļu. Banānu mēs dodam Rīgas Dinamo šefiem un Jurim Savickim, kurš mums nedēļ no nedēļas stāsta, kad viss ir sarunāts, naudiņa būs, naudiņa sarunāta, stāv kaut kur Krievijā, seifā vai Somā, ka atliek uzlikt tikai pāraks. Nu jau ir pagājis jau cik mēnesis. Nu, varbūt viņiem vienkārši pilspalu nav, varbūt mēs viņiem kaut ko skansīlu varam aizvest. Viņš safe code ir aizmirsts, viņš nevar tajā Vladivostokā atskrūvēt šo safe un to naudiņu paņemt. Varbūt tā nauda Ukrainā stāv. Klausies, mēs te daudz smējamies vai nē, bet fakts vien, ka varētu nebūt nākam sezonu Dinamo, tas nedaudz biedējoši. Man nepatīk tas fakts, ka vispār ir šobrīd šaubas. Izskatās, ka tur ir reāli vietējo sponsoru naudiņu, tur kāda alas darītā vai izskatās, ka ir panika, diezgan liels kāns cielā un nu, es ceru, ka viss atrisināsies un nākam sezona hokejs būs ne tikai nākam sezona, bet arī uz priekšu, bet šobrīd neizskatās labi, ka tik nopietna līmeņa vīri, kā Juris Savickis saka, ka tulīt būs paraksti un nav. Viena lieta, ka es vai tu teikt, vai Mauriņo teikt, ka rītā būs 12 miljoni un bet, nav. Bet tas, bet tas varbūt pierāda, ka viņi varbūt nemaz nav tik nopietni līmeņu vīri. Tieši tā, Mauriņo ir nopietnāks vīrs. Paiesim uz tālākajām divām nominācijām. Un trešā ir Bulzai, un mēs tiedodam Rolandam Šmitam, jaunajam censonim uz 19 gadus vecajam basketbolistam, kurš bija labākais U20 čempionātā, izpelnījās treneri Ainār Bagātska atzinību. Un
viņš ir iekļuvis nacionālajā izlasē un visticamāk debitēs oficiālos mačos jau Zviedrijā. Ainars Bagāskis mums lika noprast, ka tas tā varētu arī būt. Katrā ziņā viņš to nenoliedz, neapstiprināja, nenoliedz. Roland, ja tu klausies, tad tu zini, tu es gatavojies, būs jāspēlē jau svētdien. Un parunājot par to, ko vēl teica Ainars Bagāskis, kopumā man viņa balsī izklausījās tādas Rūpes, bet ar optimistisku piesitienu. Rūpes bija par to, ka viņš palika bez ēdamā. Rūpes bija par to, ka viņš palika bez ēdamā un par to, ka sniegums nebija pārāk labs pārbaudes mačos, bet es domāju, ka viņa sirdi silda. Fakts, ka tomēr komandas... Pretiniekos mums ir Zviedrija, Rumānija un Slovākija. Jā, ja būtu, teiksim, spēcīgs basketbola lielvalsts kā Izraela, Farēru salas, Boratija un Kirgīzija, tad viņš varētu būt vairāk uztraucies. Es baigais cilvēks pazinējis. Es esmu baigais psihologs, ja tu neesi vēl pamanījis. Es, piemēram, es pamanīju, kad Kiki patīk dzindas kolāts. Iesim tālāk un pēdējā nominācija šeit 5. 5. U18 valstsienībai par fantastisko atspēlēšanos pret Lietuvu Eiropas čempionātā no mīnus 23 spēles laikā. Un no mīnus 16, no mīnus 18, precīzāk sakot, 6 minūtes līdz beigām. Pēdējās 6 minūtes uzvarēs 24-4, uzvaram Lietuvu. Šī bija fantastiska atspēlēšanās, tas gan neļāva. Lietuvieši vienmēr ir saldi uzvarēt. Tas gan neļāva mums iekļūt labāko sešiniekā un un kvalificēties nākamā gada pasaules U19 čempionātam, bet tomēr... Priekšam mums U19, mums būs Eiropas čempionāts savas mājās. Priekškām, jā. Nu, protams, ka būtu forši arī vēl būt pasaules U19 čempionāts, būtu vēl viena izlase klāt, bet varbūt vēl vairāk naudas būtu jātērē Edgaram Šnepam un Latvijas basketbola savienībai labāk šo naudiņu atstāt Te Eiropas čempionātam. Tieši tā. Un tas arī bija viss šonadēļ. Jā. Bija labi. No šoreiz no jums mēs jūs rēķinam Bullseye Show pieskaitīsim saplēstu banānu, saplēstu balonu. Un zini, pieskait rēķinam tos visus banānus, ko tu ar zirga kariet vedīs uz Skansil, Rīgas Dinamo. Tas ir viņa zirgs lejā, kas stāv. Tas ir viņa zirgs pareizi. Man gaida vislāk. Kā viņa sauc? Arturs. Arturs. Arklīs. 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 Ar arkliem var tikai braukt pa bagām. Skaidrs. Ar to nevar uz balēm braukt ar karietēm. Edgars Bulls. Edgars Bullsājs. Bulls Edgars. Bulks. Labi, paldies, Mauriņo. Čau, tā līdz nākamajai nedēļ. Edgars Puļs. Tu klausies 5 LV.